Re, viss ēters ir te! Vērtīt Dīla teātrā jaunajā izrādē Frankensteina kompleks spēku sapienoja režisors Valters Sīlis, dramaturgs Kārlis Krūmiņš un mākslīgais intelekts. Lugas veidotāja darbu dēvē par cīņu starp cilvēku un datoru. Kurš no tiem spēja izveidot labāku izrādi? Izrādē Frankensteina kompleks spēlē latviešu aktieri Inga Tropa un Kārlis Rejers, kā arī lietuviešu aktieri Deividas Mreivē un Vaidas Maršalka no Kaunas Nacionālā drāmas teātra. Pirmizrāde rīt 5. janvārī un turpina Ilze Strenga. Dramaturgam Kārlim Krūmiņam radās iespēja izmantot mākslīgā intelekta programmu un izmēģināt, kā rodas luga, ja to ģenerē dators. Un tā pa Frankensteina kompleksu, kuru ar azartu iestudē režisors Valters Sīlis, Dedi Dīla teātro. Frankensteina kompleks ir termins, ko ievies zinātniskās fantastikas autors Isaacs Asimovs. Šo terminu viņš izmantoja, lai apzīmētu bailes no mehāniskā cilvēka. Radošie darbi kā ir nosargāti, un tomēr viņi arī tiek izaicinātas tās spējas, kuros brīžos var izrādīties izdevīgāk paņemt robotu, kurš uzrakstīs to tekstu politiķiem, nevis aicināt dzīvu cilvēku. Māksla jau ir tikai trešajā kārtā. Kā būtu, ja šis Frankensteina radīts monstrs nogalināt autoru? Cilvēkam patīk uzskatīt, ka tikai viņš var radīt mākslu. Tomēr mākslīgais intelekts šo uzskatu izaicina. Izrāde veido Kārļa Krūmiņa dialogs ar mākslīgo intelektu, kā arī aktieru izspēlētās ainas, kuras rakstīs pats mākslīgais intelekts. Mazliet baisa atskārsme par to, kā šis mākslīgais intelekts mūs redz. Šita, ka tāda kolektīvā zemapziņas, bezapziņas dzīļu tāda krātuve, ar kuru viņš patiesībā manipulē, jo, kā mēs zinām, tātad visu informāciju viņš iegūst no... No tā, ko cilvēks pats ir radījis, un kaut kādā ziņā kaut tas ir... Viskas tas ēna puses? Jā, tas ir kaut kāds tāds mūsu mazliet objektīvāks spogulis par to, kādi mēs esam un ko mēs šajā pasaulē dodam. And fear. Lūgas tapšanā, jā, viņš tomēr, vai tas ir ordinās, vai tā ir spoguļošanās, vai tas nav arī tas, ko mākslinieki parasti dara, spoguļojās pret to, kas apkārt notiek. Un to spēja arī, jā, to kaut kādā formā dara arī mākslīgais intelekts. Tāds ir viņa uzdevums spoguļoties. Vienā izrādē spēlē latviešu aktieri Inga Tropa un Kārlis Rejers, kā arī lietuviešu aktieri no Kaunas Nacionālā teātra – Deividas Breive un Vaidas Maršalka. Valoda ir angļu, kā jau datoru radītajā lugā. Skatītāji var sakot līdzi latviešu valodas titriem. Saprast, kur ir loģika tajā, ko viņš šeit ir rakstījis, kas tā par situāciju, tā kā pilnīgi, Jo mums bija process, kur arī ne tikai beigu, bet vispār caur tās ainiņas daudzās taisot, mēs sapratām, ka ļoti dažādi patiesībā katru to mazo var arī interpretēt. Mākslīgā intelekta radītās lugas Frankensteina kompleks pirmizrāda 5. janvārī Dētī Dīla teātro, bet 9. janvārī Kaunas Nacionālajā teātrī. Ilze Strenga, Aivars Edmanis, Latvijas televīzija.